Mīļie draugi! Mīļie draugi! Nu, esiet sveicināti brīnumskap skolā! Laiks noskaidrot, par ko tad šodien mēs šajā raidījumā runāsim. Un te, protams, no telkā nāk dziesmu grāmata. Uz labu laimi varam vaļā. Hei! Vēderiņš burkšķ! Lasam. Ķer! Rociņa. Ķer rociņa. Spēr kājiņa. Kāds? Redz actiņa, bet vēderiņš burkšķ. Vēderiņš burkšķ? Vēderiņš burkšķ. Tas jau nav vienīgais, kas burkšķ. Burkšķ arī, piemēram, suņu burkšķi burkšķ. Tā kā suņu burkšķiem uzkāpja kāju šitā laukos, ir tie suņu burkšķi uzkāpja ar kāju viņiem virsū, viņi arī burkšķ. Nu, es arī burkšķētu, ja man kāptu virsū. Nē, redz, te ir kaut kas pavisam cits. Uzkāpšu. Te stāsts ir par to, ka... Tu jau bļauti, jau nebūrši. Kā ir kāja? Tas ir vēderiņš, bet te redz vēderiņš burš. Es lasīšu tālāk. Labi. Vēderiņš grib ņammu. Jā. Grib, lai putru dotu. Jā. Tad grib bērniņš mammu, lai to apmīļotu. Jā, redz vēderiņš burš, tāpēc, ka grib putru. Jā. Un bērniņš grib mammu, un tāpēc viņš raud. Vai cik sarežģīt putru, mammu, visi labi. Kaut ko grib. Tāpēc trokšņo. Tā bet ko tad bundzinieks grib? Viņš ar trokšņo. Viņš visu laiku trokšņo, visu laiku sit, visu laiku grabinās. Ko viņš grib? Paklāj! Redzi! Bet viņš taisa mūziku. Mūzika, jā. Mūzika. Te ir vispār tāds interesants viens moments. Es tagad tā sāku domāt. Troksnis un mūzika. Kur beidzas troksnis un kur sākas mūzika? Andri, bet tev nelieks, ka tas varētu būt tas, par ko mēs šajā raidījumā varētu runāt? Jā, doma nav slikta. Es vienīgi gribētu redzēt. Kā? Vai tu? Deju skolotāja. Koda? Troksni un burkšķi spēs nodejot. Koda? Viņa visu var. Čau, koda! Čau! Nu tad kā tad tas vēderiņš burkšķ? Ceļamies un veļamies. Skatamies, kur kustamies. Pacel savu dupuci, nekļūsti par rupuci. 5, 6, 7, 8, ķer, rociņa. Ķer, rociņa. Spēr kaiņa. Spēr kaiņa. Redz actiņa. Redz actiņa. Bet vēderiņš burkšķ. Ķer, rociņa. Ķer, rociņa. Spēr kaiņa. Redz actiņa. Bet vēderiņš burkšķ. Ķer rociņa. Spēr kaiņa. Redz actiņa. Bet vēderiņš burkšķ. Ķer rociņa. Spēr kaiņa. Redz actiņa. Bet vēderiņš burkšķ. Es māku! Ķer rociņa. Spēr kaiņa. Redz actiņa. Bet vēderiņš burkšķ. Ķer rociņa, spēr kaiņa, redz actiņa, bet vēderiņš burkšķ.
Kur tu esi? No? Tas ir ēterā, tagad nav laika vēl. Nu, aiziet. Vēlā. Jā. Gaisā ir. Esiet burkšķināti, sveicināti. Skaņu ziņās ar Atstiņu Austiņu. Šodien skaņu ziņās par burkšķiem, sīcieniem, čaboņu un dažādām citām neartikulētām, nevisai saprotamām, reizēm nepatīkamām skaņām, kuras mēs saucam par trokšņiem. Īstenībā vēderiņš šatad burkšķi arī tad, kad ir visai pilns. Tikai tad, kad tas ir tukšs, daudz labāk skan burkšķis. Tā teikt, tukša muca tālu skan. Pārāk ilga atrašanās troksnī cilvēkam var radīt satraukuma sajūtu, nogurumu un traucēt miegu. Lielākie trokšņotāji pilsētā ir automašīnas, nevis nepaklausīgi bērni, lai kā pieaugušajiem dažkārt labpatiktos domāt citādi. Naktī, kad mašīnas klusē, cilvēki trokšņo paši. Piemēram, Anglijas skaļākā krācēja ir kāda 60 gadus veca dāma, kuras krāciens esot skaļāks par lidmašīnas motoru. Es kā jūs gulētu, ja jums blakus rēktu lidmašīna. Bet ir trokšņi, kurus cilvēki nedzird, taču prot izmantot. Ar ļoti augsto ultraskaņas pīkstienu palīdzību īpašas medicīnas ierīces rada attēlus, kuros redzams, kas cilvēkam iekšā. Tā, piemēram, var redzēt bērniņu mammas vēderā. Cilvēki kopš senseniem laikiem ir iemācījušies izmantot dažādus trokšņus un paši tos atdarināt. Lai pievilinātu medījumu, lai slepeni sazinātos vai vienkārši izklaidētos. Es teiktu, vienkārši paburkšķēt. Mūzikā savukārt ir īpaši paņēmieni, lai troksni radītu. Un tiem ir ļoti īpaši nosaukumi. Disonanse, aleatorika, atonalitāte un kakofonija. Viss laikam. Tas bija skaņu ziņas ar Atstiņu Austiņu. Bet turpinājumā mūzikas nestunda ar Andri. Andri? Andri? Marko? Andri! Andri! Kas tas tā būs piekšā ir? Esiet sveicināti mūzikas nestundā. Un ar mums šodien kopā mācīsies... Jāzepa Mediņa, Rīgas pirmās mūzikas skolas, pušam instrumentu un citam instrumentu un citu mentu ansamblis. Brīnišķīgi! Mēs šodien runāsim par trokšņiem. Viens no tādiem trokšņiem, kas man, piemēram, ir katru rītu, tas ir burkšķi. Vēderiņš burkšķi. Kā vēderiņš varētu burkšķēt, ja mēs to skaņu gribētu parādīt uz mūzikas instrumentiem? Un slavenā burkšķa simfonija. Bet, nu, man piemēram liekas, ka viss foršākais instruments, tas varbūt vienkārši jums ir bišķiņ vēl par smagu. Man viņš tā jau sāk lēnām iepatikties, bet, nu, tāds pašai vēderiņu burkšķēšanai šis varētu būt visatbilstošākais. Katrā gadījumā ir tā, ka mūzikas instrumenti, kā jūs redzat, nevienmēr ir izmantojam tikai kā mūzikas instrumenti. Ar tiem var atdarināt arī dažādus trokšņus. Tad ir tas jautājums, kur sākas trokšņi un kur beidzas mūzika, vai kur beidzas mūzika un kur sākas trokšņi. Nu, piemēram, vijole. Maziņa vijolīte. Kas tas tāds varētu būt? Durvis čiks. Čiks durvis. Čiks durvis. Čiks durvis. Jā, labi. Čiks durvis. Kas varētu būt, piemēram, šitas? Klausam. Vēš? Vēš.
vējšā vai jūra, piemēram? Nu, viļņi. Viļņi. Ļoti labi. Labi. Nu, kas varētu būt? Bojāšu stīgas. Kaut ko zāģē? Zāģē. Zāģējam malku, jā. Ir vispār visādi mūzikas tādi speciālisti, kas uz skatu uz ģitāras ne tikai zāģē, bet arī dēdzina, spridzina. Sita, es jums nerosinu to darīt. Kas varētu būt, piemēram, šitas? Zirgs iet. Nu, jā, ļoti labi. Tā, nu, piemēram... Rats. Ķīniešu cīņa. Ķīniešu cīņa, ļoti labi. Ķīniešu cīņa, labi. Šitas man laikam nesenāca. Es biju domājis, ka tas ir vilciens, čuku, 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 un pēc tā. Bet, lai būtu ķīniešu cīņa. Jā, nu, es domāju, ka mēs pārliecinājāmies ļoti labi, ka ar mūzikas instrumentiem ir iespējams sadarināt arī trokšņus, kurus mēs dzirdam reālajā dzīvē pasaulē, bet var arī pilnīgi otrādāk. Nu, piemēram, reku, man ir tieši kā gadījies maiss ar... caurulēm. Ņemu trubu, it kā parasta truba, bet varētu būt arī mūzikas instruments. Atliek to tikai tā. Wow. Pavicināt, tu pilnīgi pat gribat pamēģināt? Trīskums. Paņemiet, pamēģināt, jūs arī piecēties kājas, varat kaut kur izstāties apkārt. Trubu ansamblis, aiziet! Ņem mazāku. Un stop! Jums ir ļoti daudz mūzikas instrumentu līdz, katram gandrīz vai savējais. Kā ir? Es zinu, ka jūs tūlīt kaut ko man nospēlēsiet. Tas būs troksnis? Nē. Labi, mēs zinām, kurš ir vissliktāk mācījies. Iemācījies savu partiju. Tātad te būs troksnis, te būs mūzika? Nezinu, kas te būs mūzika, saldējuma. Labi, tātad, ja sanāks un sanāks, tad būs mūzika. Jāzepa Mediņa, Rīgas pirmās mūzikas skolas pūšam instrumentu un sitam instrumentu ansamblis, Ēdi spēlēs saldējumu. Gradeski saldējumu. Labu apetīti! Brīnumskapja skolas viesis šoreiz ir mazāks par kvintetu, bet lielāks par trio.
Divi no viņiem ir Jāņi, bet divas nav Līgas. Un vēl Šekspīrs par viņiem teiktu to be or not to be. Dāmas un kungi, tūbu kvartets. Raivis, Kārlis, Jānis un Jānis. Pie manis mazajā Zolfiņā šodien ļoti daudz viesu. Es gaidīju vispār četrus, bet ieradās vēl viens klāt. Sveiks, Arti. Sveiks, Ingles. Tu arī tubis tagad, ja? Es tagad piespēlēju tā, jā, tu, nedaudz. Tu sit tubu. Bet paklau, puiks, es gribēju jautāt, kā ir pareizi, tubas vai tūbas? Kā ir labāk teikt? Tubas. Tubas būs precīzāk, jā? Jā, tubas. Tevis jauts Jāris. Es esmu Jānis. Nu, zinām, kaķītis, latītis. Sveicināts. Čau. No, te ir Kārlis. Sveiks, Kārli. Sveiks, vēl viens Jāni. Un sveiks, Raivi. Čau, kaķi. Ai, jā. Saprot, ko mums stāstīja Andris, mūzikas skolotājs. Viņš teica tā, ka vislabāko vēderiņu burkšēšanas skaņu varot uztaisīt ar tubu. Tā ir taisnība, Jāni? Nu, varbūt, var gadīties. Es neesmu pārbaudījis to. Bet tā pārbauda. Raivi, varam uztaisīt skaņu? No. Es drīkst paklausīties, ja? Tās ir foršais. Kā tev ir? Kā garājām kāds ir? Jā, nu, tas ir garāt roknes. Es te skatos, man ir veseli četri tādi nu, kārtīgi instrumenti. Es viņus nosaukt par kārtīgiem instrumentiem. Jāni, parādi man drusiņ. Jā. Es zinu, ka tu Arti spēlēs to savējo instrumentu drusku vēlāk. Tas itīgs, tā varētu teikt. Bet tu saproti, paskaties, cik tev te daudz visādi līku loči. Es nezinu, tā kā tāda kanalizācija izskatās. Nu, kanalizācija gluži nebūs. Nebūs, tas tomēr, ja? Nu, tomēr tas ir instruments un ļoti dārgs piekam. Un tie līkumi ir tāpēc, ka tā skaņa te veidojās jā, pa visām maliņu maliņām, ja? Jā, tu viet cauri ja? Gaiss un veidojās skaņa tieši tā, jā. Un ar šitām podziņām? Maina tos augstumus skaņas, jā. Nopietna lieta, jā. Tas vispār no zelta viņš ir taisīts? Nē, viņš... Protams. Drusku ir zelts. Drusku ir klāt, jā. Bet tev ir drusku sudrabs klāt. Bet zem sudraba zelta. Zem sudraba zelta, tu esi nomaskāts. Mm-hmm. Bet nē, man liekas, ka tu esi viss, nes, ka jūs te mēģinājāt, es klausījos, ka tu esi visrupjākais. Nu, kādam tādam jābūt. Nē, nu šitas ir viszemākais. Šitas vislielākais ir, Jānim ir otrs lielākais, aha. Un šitie divi vismazākie ir. Kārli, izstāsti par to tavu mazo instrumentiņu. Nu, tad nedaudz mazāks ir, viņam skanējums ir augstāks nekā tubā. Jā, to gaisu. Bet viņi arī sauc par tubu. Tas nav saksofons. Nē, viņiem ir dodas cits nosaukums – eifonijas. Tas ir no angļu valodas labskanīgas tulkojumā. Oh. Tā, tas nozīmē labskanīgais instruments. Aha. Esi, tas nozīmē, ka orķestrī tu sēdi nedaudz priekšā tiem aizmugurējiem. Jā, protams. Nu, jo tu pēc kādus labskanīgās. Jā. Kur jūs vistālāk esat burkšķējuši, kurā pasaules malā? Mēs esam Luksemburgā burkšķējuši, Aivs Japānā ir burkšķējis. Jā. Japāna vispār burkšķēt ļoti labi. Jā, tur forši. Un Spānijā kāds ir burkšķējis? Jā, es esmu burkšķējis Spānijā. Arī? Jā. Kur vislabāk burkšķās vispār? Kur ir tāda burkšķu zeme vislabākā? Man liekas, ka šeit. Brīnumskapī? Brīnumskapī, jā. Kaķīt. Par ko būs tas burkšķis? Kā viņu sauc? Es jūtos labi. Es jūtos labi. Burkšķēdams. Mēs jūtamies labi. Labi, vai es drīkstētu noņaudēties pašā sākumā? Ka... Mierīgi. Ja? Uzsit okay. Man priekšā, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3,
Nu, par ko tad mēs šodien raidījumā uzzinājām? Jā, par ko tad mēs šodien raidījumā uzzinājām? Par to, ka troksnis var būt skaļš, kluss, kaitīgs un derīgs. Un arī smieklīgs. Tu zini, troksnis var spēlēt uz dažādiem mūzikas instrumentiem. Un pats troksnis arī var būt mūzika! Atstiņa, bet pēderiņš burkš. Ķer, ķer, rociņa, spēr, spēr, kājiņā. Redz, redz, atstiņa, bet pēderiņš burkš. Tver, tver, lauksiņā, dzer, dzer, mutī, tētā. Tā, pēdiņas, bet pēderiņš burkš. Tver, tver, lauksiņā, dzer, dzer, mutī, Tur vārdes kurkšķi, pēderiņš burkšķi, vai tur murkšķis murkšķi. Ķer, ķer, rociņā, spēr, spēr, kājiņā, redz, redz, atstiņā, bet pēderiņš burkšķi. Ķer, ķer, rociņā, spēr, spēr, kājiņā, redz, redz, atstiņā, bet pēderiņš burkšķi. Celīdi, bet pēderiņš burkš. Nāk, nāk, sodiņi, būs visur robiņi. Cel augšā celīdi, bet pēderiņš burkš. Sāda! Oh! Bet pēderiņš burkš! Viens, divi, bet pēderiņš burkš! Ķer, rociņā, spēr, spēr, kājiņā, redz, redz, astiņā! Bet pēderiņš burkš, rociņā, kājiņā, atstiņā. Bet pēderiņš burkš, ķer, ķer, rociņā, spēr, spēr, kājiņā, redz, redz, atstiņā. Bet pēderiņš burkš, ķer, ķer, rociņā, spēr, spēr, kājiņā, redz, redz, atstiņā. Bet pēderiņš burkš, bet pēderiņš burkš. Tu dzirdēji, ka astiņam, austiņam bēderiņš burkšķēja televizorā nopiet. Pa teļu, ka varēja redzēt. Tiešām, es taču nevarētu ticēt. Viņš jau tāpēc arī slēdz tos kloķus ārā, lai ārā. Tad tas nebija televizors, kas burkšķēja, tas bija viņa vēders. Tas bija viņa vēders, es tev saku, tas ir ārprācija. Man liekas, ka viņam tas televizors, es nezinu, no kādiem aizvēsturiskiem laikiem ir. Kur var tādā televizorā strādāt? Tur taču viss pilns ar tiem putekļiem, nav brīnums, ka viņam tur kaut kādi kontakti, viņam tur kaut kādi izstādes, tās gaismas, redzēm, mīģinās, gaismas, un tur visi ir vecs. Absolūti.
Tas ziņas, cens, es pat teiktu. Ziņas ir vispār interesantas. Tas ziņa par tiem visiem tiem trokšņiem. Nē, viņam ir. Viņš vienmēr visu kaut ko zina. Un vēl viņš vispār. Nē, nu viņam, ja viņš jau neko citu mūžā nedara, viņš to tik vien tā kā internetā Andri, skatās. Andri, un... Bet viņam tajā vecajā teļukā, nu? Viņam ir arī baigi labās jaunās apratumas iekšā.